Tiesības sargs saņēmis daudzu pamatskolas absolventu vecāku iesniegumus par nepamatoti stingriem kritērijiem mācību sākšanai Rīgas vidusskolās. Daudziem 9. klašu absolventiem joprojām nav skaidrības, kur viņi turpinās mācības rudenī. Sašutuši ir arī vecāki. Turpina Aleksandra Straume. Šā gada martā, gandrīz 2 mēnešus pirms mācību semestra beigām, Rīgas pašvaldība pieņēma vienotu kritēriju noteikšanas kārtību pamatskolas absolventu uzņemšanai 10. klasē. Lai iegūtu sertifikātu par pamatizglītības apgūšanu, skolēniem visos eksāmenos jāsasniedz vismaz 10% vērtējums, bet, lai viņi varētu pretendēt uz kādu no galvaspilsētas skolām, jāsasniedz vismaz 35%. Man bērns ir pabeidzis pamatskolu, ieguvis pamat izglītības apliecību un sekmīgi nokārtojis centralizētos eksāmenus, bet man joprojām nav skaidrs, kur bērns būs no 10. septembrī 10. klasē, jo mēs esam iesnieguši uz 4 Rīgas vidusskolām pieteikumus, un no šīm 4 skolām tikai vienā bērns ir rezervistos, un arī par šo skolu mums nav informācija, ka viņš ir uzņemts. Bērna mamma uzsver, ka jaunos noteikumus uzņemšanai Rīgas skolās uzzinājuši īsi pirms eksāmeniem. Jau aprīlī, pēc pirmā no vecākiem saņemtā iesnieguma, tiesības sargs situāciju izskatīja un lūdza Rīgas pašvaldību skolu kritērijus mazināt un dot skaidrojumu līdz 14. jūlijam. Tas arī īstenībā nav nekāds ne noslēpums, ne pārsteigums, ka ir skolēni, kuriem ir labākas zināšanas eksaktajos mācību priekšmetos, tāpat ir skolēni, kuriem tieši otrādi ir labākas zināšanas valodās. Nu, un pēc šiem kritērijiem faktiski sanāk tā, ka kāds procentpunkts vai kāda balle var būt par pamatu, lai konkrētais skolēns nevarētu tātad pretendēt uz iestāšanos attiecīgajā vidusskolā un tātad saņemt šo te vidējo izglītību. Tiesības sargs uzsver, 35% noteikšana ir nepamatoti augsta un pat likumam neatbilstīga. Tagad, kad viņi ir saņēmušies 9. klasē un atraduši motivāciju tā kā mācīties, ir uzlabojuši savus sekmes 9. klasē, bet vienalga viņi nav pietiekoši labi, lai viņi varētu savā pašvaldībā, lai viņiem nebūtu jābrauc no Purvciem uz Jūrmalu mācīties vai uz Olaini vai uz kādu no rajona skolām. Mums ir jādomā kaut kādi backup plāni, tālmācība. Man tas satrauc, bērnam ir tikai 16 gadi. Viņš vēl nav gatavs darba tirgumu, viņam vēl ir jāiegūst izglītība. Es domāju, ka tas, godīgi sakot, viņus arī traumē šobrīd, jo viņi jūtas nevajadzīgi. Viņi Rīgai absolūti šobrīd nav vajadzīgi. Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta komitejā skaidro, ka pašvaldības mērķis paaugstinot kritērijus ir celt izglītības kvalitāti. Pašvaldība, viņuprāt, darbojusies bērnu labākajās interesēs un pretlikumīgas darbības nav veiktas. Mēs bijām iekļaujoši un pielaidīgi, jo, kā jūs minējāt, Covid iespaidā, tātad tas uzstādījums ir, ka slieksnis ir 40%. Mēs gājām, par cik tas ir pirmo gadu, ar tādu zināmu atlaidi, ka tie ir 35%. Izglītības sistēmā ir notikušas pārmaiņas. Mēs runājam par 1.9 un 10.12. Un pēc 9. klases mūsu bērniem ir iespējas izvēlēties. Iet vidusskolā, iet profesionālā vidējā izglītības iestādē, iet tālmācībā, vai varbūt, ja kāds vēlas, iet strādāt. Uz jautājumu, vai 16 gadu vecs bērns ir gatavs darba tirgumu, atbilde nesakoja. Rīkojumu tiesiskumu izvērtēs Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija un lūgs galvaspilsētai detalizētus skaidrojumus. Savukārt Izglītības un zinātnes ministrija piekrīt, ka pašvaldība likums ir interpretējusi paplašināti. Aleksandra Straume, Jānis Goldbergs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.